Tālāk pēc ēdus saka, tu izpēti, es viņam bites devu, ka man izspietoja, lai viņam bites ir. Protams, bez maksas, es teicu, man patīk, ka jauna saimniecība dibinā. Es saku, kāpēc pie tava ceļa, kur neizveido šito brīvu zemnieku, tur kādas 10 sētas, saka, pie tā ceļa vēl 10 tur burtniekos. Es saku, bet priekš tā, lai to izdarītu, valsts tur augšgalā jābūt valsts vadītājiem, valsts vīriem, kuri grib to izdarīt, kuri saprot, kas tas ir, ko tas nozīmē. Un lauki viņi būtu apdzīvoti, aicināt cilvēkus parādīt. Es saku, labi, katrā pilotu projektu, katrā, kā saka, mūsu lielajā novadā Zemgalē, Kurzemē, Vidzemē, Latgalē, ieliku iekavās vēl. Vismaz vienā, labi, piekārtos, vismaz vienu. Sāksim ar vienu pilotu projektu, atradīsim vietu, sāksim. Bet nu klausieties, ja es gribu, un ja jūs man te piekrīt, ja gribu. Mēs arī gribam. Jā, bet valsts līmenī vajag gribēt, jo tos cilvēkus vajag no valsts līmeņa uzrunāt. Piemēram, es arī, man sirds, kā saka, apskrienās, nu, teiksim, no patikšanas, ja tur ministru prezidents vai valsts prezidents piemina, piemēram, latviešu tautā. Jā? Jā. Pavadiet. Tas ir tik rets vārds. Jā. Jūs paskatāties, paņemiet kaut vai to pašu mūsu Dombrovski. Nu, protams, es jums saku paldies, ka viņš tur tādī putrā tur ielīdz un cīnījās. Un tā, ka bija referendums, tad viņš tur latviešu tautu vai vienu vai divas reizes pieminēja. Un pēc tam turpmākās runās tas viss ir pazudis latviešu tautu. Tagad preambulā sākumā latviešu tauta laikam, kur viens vārds tur kaut kur teikumā pieminēts, un tālāk pazūt aiz Latvijas tautas. Andrej, es gribēju vēl tagad pēdējās 15 minūtes, es gribēju atlikt tā konkrēti, palūkt jūs vizualizēt tieši šo jūsu aprakstīto ceļu. Tā tad ir divi varianti, ja? Iedomāsimies tagad, ka mums centrālbanku mēs vadām, ja? Jā. Mēs vadām Latvijas centrālbanku. Jā. Ja? Un mums pilnīgi viss ir iespējams, ja? Un mēs tagad varam īstenot jūsu plānu. Vai jūs, mēs varam tagad 15 minūtes pamēģināt pakavēties tajā norisē, ko mēs darīsim, kā mēs rīkosimies un kā mēs varēsim īstenot viņu. Lūdzu, pamēģiniet pat tagad. Nu, es gribētu tā, es esmu visu laiku to ceļu gājis, ka tas ne jau priekš sevis es to rakstīju. Es viņu rakstīju, lai uzrunātu kaut kur valsts vadītājs, lai kāds to sadzirdētu. Un tas nozīmē tā, ja īsti, vispirms man vajag atrast cilvēkus saimā, teiksim, vismaz laikam 5 deputātus, kuri ir, var... Ne, mums viss ir, mums pat centrālbanka ir, jūs varat darīt ar centrālbankas līdzekļiem, ko vien vēlties. Ko jūs darat, Andrej? Pastāstiet, lūdzu, ko mēs darām? Mēs 60 tūkstošiem cilvēku reiz sagādājam darba vietas, pareizi sapratu, ja? Jā. 60 tūkstoši, mēs momentā izsludinām tādas darba vietas, mēs izsludinām, ka viss pasaules latvieši var pieteikties uz šīm darba vietām, ja? Jā, nē, šitai vietai vispirms vajag būt valsts izstrādātam projektam. Par tām visām vietām, tas nozīmē, projekti ir par katru pagastu. Izzondēt situāciju pagastā. Pirmkārt, kā tur ar zemes jautājumiem, kā tur var būt? Tātad katram pagastam uztaisa šito te brīvzemnieku, to ciematu projektus, vai nekurā vietā būtu ar mazākiem līdzekļiem iespējams to realizēt. Nu, projektam vajadzētu būt, lai tāds brīvzemnieku ciemats, viņš varētu eksistēt, nu, viņam jāiet uz operāciju, obligāti. Tie brīvzemnieki, viņi nav domāti, ka viņi dzīvos tikai, kā saka, un vaidēs un prasīt līdzekļus. Tie jauni cilvēki, kuriem pašiem uz slapju muguru jāstrādā un jādara un jācenšas atpūties pēc tam, ka būs uzcelts, vai ne? Uzcelšana nav tā, kad atbrauc firma, jums uzcelts gatavu māju, kūti, visu iekārtos un pēc tam ieliks jūs galīgu muļķi un jūs pa burboli aizvaidīsiet. Tas nozīmē, ka paralēli tam mums vajag tos līdzi
Vispirms plānu vajag pa visu Latviju. Tas ir viens, kurš parādītu, ka mūsu valsts grib. Mūsu valsts grib, lai lauki būtu apdzīvoti, un ka lai laukos nāktu jauni cilvēki un dzimtu daudz bērnu. Ja? Un tur tas projektā, nu, ko es iestādēju, es parādīju, par to mēs varam diskutēt un tā tālāk. Es, piemēram, gribētu teikt tā, ka es labprāt gribētu 10 hektāru iegūt. Ja man būtu 10, es ar burtniekos redzu, tur viena saimniecība, kurai tur, es domāju, ka viņai vai pat ir 10, viņš 8 govis tur. 8 govis, visu laiku stabīja. Stācija un 8, viņam vairāk nekā katru gadu 8. Viņš kādreiz bija pirmdienas slaucējis Solkozā. Un tagad viņam arī. Nu, es neesmu pie viņa braucis tur pakautrējos, kā saka, tur zondēt, cik kas tur iznāk. Bet tas viss var, sakot, jāieplāno, kooperācija jāieplāno, cilvēkus apmācīšana jāieplāno. Viss tas ir valsts rīmenī. Kad tas ir izdarīts, tad no visiem projektiem mēs izvēlamies, teiksim, nu, ja katrā novadā lielajā pa vienam, nu, tad izvēlamies tur. Un tas skatāmies līdzekļus, tas skatāmies, ko mēs varam pagrābt no Eiropas Savienības fondiem. Tur arī kaut kādi līdzekļi paredzēti, piemēram, lai laukos cilvēki nāktu dzīvot. Lūdzu, te ir projekts. Šauni cilvēki nāk uz laukiem dzīvot. Nu, bet es saku, tam visam ir jābūt tomēr tādam plānam, nevis tādam plānam, kā tas Mārtiņš Krieviņš tur uztaisīja. Viņš uztaisīja plānu, ka nu, bez tūkstots latiem tur mēneša augu, nu, tad vispār nav ko runāt. Nevajag ar tūkstošu latu. Ja man mēnesī sākumā būtu kaut kur 50 latu, es arī sīkstu. Ja man galds ir pilns, ja man krāsnīja malka ir sava, man pietiks ar 50 sākumam. Bet tālāk ir plāni, valsts projekti, kā jūs savu to brīvzemnieku ciematu koperē, uz ko jūs koperēsieties, ko jūs ražosiet, zemenes audzēsiet. Nu, teiksim, mēs redzam zemenes audzēt bez plēnes, kas tur ir. Saplūst un cauri, vai ne? Uz lauki šitādā laikā. Plēve mums šodien nav dārga. Tu nevīši. Zemenes zem plēves, viss var iet. Sakiet, lūdzu, kāda ir starpības ar brīvzemniekiem un 30 hektārniekiem? Nu, 30 hektārnieki tie būtu tādi, kas ir vientuļnieki, piemēram, tādi kā es. Es esmu gatavs, ja iet kaut vai mežā. Ja? Nu, šodien, protams, ne. 50 gadu noņemiet nost. Tad es esmu gatavs, ja iet mežā. Ja? Sākt kaut vai ar līdumu. Ja? Un kāpēc sākt ar līdumu? Ja es lasīju bērnībā Aleksandru Grīnu, zemes atjaunotāji, atzimusī cilts, izlasiet šitos. Un jā, un teiksim, un no otras puses, bērnībā es dzirdēju nacionālā jautājumu, es toreiz aizgāju garām, nepateicu, ko mans vecstēvs, ko es dzirdēju. Viņš skaitīja mums Andreju Pumpuru. Ja Andrejs Pumpurs tur bija intendents Daugavpils cietoksnī kaut kādu brīdi tur. Un viņš bija tā pumpura dievinātājs, un viņš skaitīja, šo domāja, to domāja sveši ļaudis, daudz domāja. Ko domāja sveši ļaudis, to tu līdzi nedomā. Nu, šito man vecējums. Nu, tas man tur kaut kur palikas mazenes. Tas ir nacionāla audzināšana. Tad šitas te, es ceļu Latviju, tas ir nākošais nacionāla audzaru. Nekas vairāk. Tālāk ir tikai sviedri un smags darbs. Bet es ceļu Latviju, vai ne? Un trešais ir pārnāk tēvs ar māti no vienības nama atklāšanas svinībām, laikam 37. Gadā. Nu man tad bija uz to laiku, tur pat bija 8 gadi. Un es dzirbu tikai sarunu, ka tēvs tur runā. Viņš saka, kā tas aktieris tur deklamēja. Viņš saka, skudriņas pa muguru skrēja. Un man kā tādam knauzēm bija interese, pēc tā skudriņas skrēja. Un pēc tā atbilde bija, viņš deklamēja Blaumaņa Tālava staurētāju. Nu, lūk, saliekiet Tālava staurētāju, šito te Andreju Pumpuru kopā, un pieliekiet manu vecdēlu, un jums viss nacionālais pamats. Un to es arī tagad es kaut kur rakstīju. Es teicu, jūs sakiet, gribiet patriotus izaudzināt.
tad tas nozīmē, ka ģimene tēvam vai vecajam tēvam vismaz jāiemāca bērniem un šie te dzejoļiši. Viņi uzreiz nesapratīs, bet viņi augdami sāks iztēloties tēlos taurētājs augstākās egles galā nomodā, sapņo pēc ienaidnieku, tas viss ziniet tā, un beigās tas ir tas patriotisms. Ko es aizsargāšu? Kāpēc man jātaurē? Kāpēc man jāmodina tur tas mūsu tie aizsardzības spēki? Nu, tas viss dabiskā ceļā. Un tad, teiksim, nacionāla audzināša. Šodien mēs runājam, cik gadu. Es pat šodien nezinu, kādu vēsturi mēs mācām. Kādu vēsturi? Ko mēs tad vēsturi mācām? Cik nopietni mēs viņu mācām? Es viņiem mācīju, tad varbūt šitos dzeļuļus. Nu, galvas uzdot, iemācīties un klases priekšā noskaitīt. Lai viņš zina. Nu, visu. Un vēlāk viņš dzīves laikā viņam atmiņā vienmēr. Nu, tas apmēram tā, kā šitas te... Ja par bezdarbu runā šitas te... Kramenbergs, viņš ilustrēja. Viņš uzrakstīja tādu grāmatiņu, šito te... Jērādiņu, ja? Jērādiņu. Nu, piemēram, par tiem bezdarba laikiem. Nav vairs labi. Nav vairs labi. Tevs ar māti klusē abi. Māte lokas tā kā ēna. Viņai kaita tāda lēna. Tēta stundām sēž pie loga, kā zem nastas, kā zem sloga. Nu, mazais Gerhards tur iet un vēro, ko šie abi tā kā sēro. Kāpēc nenāk tevai sviesi? Kādēļ ēdieni tik liesi? Kādēļ te jau kura diena rūkta kafija? Un tā tālāk, vai ne? Tā viņš tur kaut ko nejautā. Teiksim, tad ne, viņš saka, viņš iet pie mātē, prasīs tētiem. Nē, prasīs mātē šīto glāsta, bet neko viss nepastāsta. Prasīs tētiem. Tēte baras, ko viņš man te kaklā karas? Nu, ies viņš runā tad ar Rīzi, tā tu teici kaut ko pa krīzi. Ir kā tētiem sliktējot, jauna vieta, jauna vieta. Bet kas vieta, krīzi ir un vieta tā šim zemam, sveša vieta. Nu, tas... Tiesimies, vērsim pie ragiem ar pēdējo jautājumu. Pēdējais jautājums. Kur, lai mēs ņemam tos 140 tūkstoši zemes piem 7 hektārniekiem un 300 tūkstoši hektāru? Redziet, tur jau man ir vesela čupa. Teiksim, mēs esam pilnīgi izvēli. Tagad mēs pieņēmām zemes aizsardzību pēdējās. Strīdējās tie lielie zemnieki. Teica, ka īpašumā nu ne mazāk par 3000. Tad tie citi tur teica, ka viņi aizstāv tautas intereses. Nu, ne mazāk kā 9000. Ja? Nu, tur tā Lukaševica, Zanda Kalmiņa, Lukaševica deputāte, tā izvirzīja 500 hektāru īpašumā. Nu, tas ir nepieņemami, vai ne? Nu, tas taču nav nopietni, vai ne? 500 hektāru ar tādu zemi. Nu, ar ko tad te runāt? Zemi. Zeme varbūt tas nozīmē agrārā reforma. Vajadzīgs izstrādāt agrārās reformu projektu, kas kalpo tautai. Un tur būs iekšā arī šitas tālais atpakaļsieši. Tā būs sastāvdaļa tam projektam. Bet pie tā ir nu, jānāk kompetentiem cilvēkiem, kuri pieredzējuši, piedzīvojuši un kuru garsto mēs atver. Tur viss. No nepilsoņiem, viņš ir nos. Nu, tad es nolasīšu to pašu radikālāko. Valsts atpērk no īpašniekiem vai piedāvā maiņu pret valstī piederošiem mežiem, purviem, dod iespēju celt hidroelektrostacijas uz kāds no mazām upēm un tam līdzīgi, ja? Valsts ir parādā. Ja, parādā būtu tās variem. Teiksim, uz hidroelektrostaciju uzķersies uzreizi, ja? Piedāvāt. Saka, būdzu, dosim tev to, šito zemi, mārcakot, tiek atsavināta, protams, pret samaksu, ne jau kā bolševiki atsavināja, bet pret samaksu, nu, taisnīgi būtu nelielāku samaksu, kā par kādu viņš nopirka tur par grašiem to zemi, ja? Nu, labi, viņš kaut ko, ne, nu, ja viņš ir iekopis, mēs pieliekam kaut ko klāt vēl. Mēs to nopērkam, nu, valsts atpērk to zemi, un tālāk mēs izdalam tiem privzemniekiem. Bet pats pamats tai agrārai reformai viens. Es gribu piekrist Jurim Zuševicam. Viņš trindas latvietis bija, vai ne? Nu, viņš miris, bet viņš uzrakstīja par to agrāro politiku. Un viņš
ārzemju pieredze pētīja, un viņš pateica, ka par vislabāko saimniecības lielumu ir atzīts nevairāk par 100 hektāriem. Nevairāk par 100 hektāriem. Un es gribētu teikt, piemēram, es esmu te rakstījis 150 hektāru izmantojumā zeme, plus 150 hektāru meža, plus 10 hektāru kuru, plus 10 hektāru ūdeņa. Ja? Kopā 320. Nu labi, tas ir no manas puses ar grūtībām piekāpšanās kompromis. Es piedāvāju, bet kur tā es varu tādu kompromisu piedāvāt haizivīm, kuri saka, ka viņam 2000 ir par maz. Kāda mums tur saruna? Tur saruna nav. Un rezultāts būs tas, ka šitāda vai... Nu, teiksim, es esmu pievedis piemērus, te pat tur ir tāda tandukri tur Lietuvas pierobežā saimniecība. Viņam viena darba vieta nodrošina ar 250 hektāriem zemes. Uz 250 hektāriem viena darba vieta. Ja? Nu, es tur pareiķināju, ka tur visā Latvijā tur kaut kur vai tur vai laikam pat 10 000 darba vietu neiznāca. Lauki ir tukši, izmiruši, un tas ir viss. Teiksim, man neinteresē tādu lauku, es viņus gribu redzēt taisni, mazas saimniecības. Teiksim, šitie koncentrēti daudzmas būtu tie brīvzemnieki, a tie 30 hektārnieki tos virzīt uz tām brūkošajām viensētām, kas laukos ir. Protams, vajag zondēt, kāpēc tā viensēta viņa brūk. Īpašnieku meklēt. Kas tu īpašnieks ir? Bez apgādniekiem vai apgādniekiem vai mantiniekiem. Un šito lietu virzīt kādā veidā, saka, tā zeme jums ir neapsaimnieku. Varbūt tā jaunais saimnieks. Piedāvāsim kandidāti, jūs iepazīsaties. Viņš atnāks parunās, jūs esiet ar mieru. Teiksim, es jums garantēju mūža maizi, a jūs man, piemēram, to savu zemi pēc tam varbūt īpašam atdosiet, un tā tālāk māja atdosiet. Nu tā tiek, ka tam, kam bērnu nav. Tam, kam bērni, tad ir jārunāt, ja bērniem skatīties. Saka, kas paliek? Jūs paši nāksiet strādāt. Nu, vai nāks strādāt? Es saku, mājas brūk, kopā tādas viņas. Izskatās, kādi mūsu lauki izskatās. Tā mums vienīgais spožums ir milzīgie industriālie kompleksi. Paklausieties, Pilveram viņam nepietika, ka tur, kuram bija 2000 tīrumniece tur pie Jēkabpils, viņi ar 500 govīm, bet viņa teica, nē, tas viņas sapnis ir 1000 saucamo govu. Jā, bet viņa piebilda, bet nu šito darbu pie šitā tam govīm saviem bērniem es nenovēlu. Nekad negribētu, ka tie bērni strādātu. Nu redziet, man vienkārši jautājums, priekš kā jūs strādājiet? Bet tur jau kvalitāte nav nekā. Nu, jā, jā, nu kā te jūs strādāsiet? Un tur jau tā vieta. Lielu vādīju. Jā, un teiksim, piemēram, Pilvers. 3000 saucamās govis kopā. 3 koncentrēt vienā vietā. Tur būs piena pārstrāda un viss tur vārts, kombinās viss tur kopā. 3